I would like now to introduce the Minister of Education and Science of the Republic of Latvia. This is Kārlis Šadurskis. Thank you. Well, in accordance to the introduction, it was said that I will speak Latvian. Why do I? Well, I will mix languages. No, the main topic will be in Latvian, but first I would like to recognize the audience to whom I'm speaking. Let's take small gymnastics after hard and long day. Students, could you raise hands? Thanks. Space enthusiasts. Well, space professionals. Sorry, then I'm leaving. Well, pāriešu uz latviešu valodu. Sākšu, draugi, ar skumju ziņu. Mums ir viens plānots un, diemžēl, izpildīts nāves gadījums pirms nedēļas. Protams, ka es runāju par Cassini. Zonde, kas 13 gadus dzīvoja Saturna sistēmā un plānotā veidā tika nevis beidzoties degvielai ļāva tai apmēram 50 gadus riņķot ap Encelādu, bet tika mētiecīgi ievadīta Saturna atmosfērā, kur tā sadega, lai nepiesārņotu iespējams Encelādu ar zemes baktērijām, kuru klātbūtne uz zondes nebija izslēgta. Jo uz Encelāda tika atklāts ūdens, tātad tur ir priekšnosacījumi dzīvības eksistencei. Dzīvība uz zemes, un patiesībā diezgan sen, 3,8 miljardi gadu apmēram. Un no tātad kukaiņi 400 miljoni, dinozauri 300 miljoni, no šodienas skaitot atpakaļ pirmie ziedaugi 130 miljoni, pirmie homo sapiens 200 tūkstoši. Šausmīgi maz. Es būtībā mēs esam vakar radušies, un jautājums, cik ilgi mēs dzīvosim uz zemes. Prognozes ārkārtīgi dažādas. Nu, teiksim, kad saule kļūst par sarkano milzi, ja, kaut kāds 1,7 miljardi gadu. Nu, it kā daudz. Bet, nu, es nezinu, labi, atmetam visu globālo sasilšanu, visas pārējās lietas, kas ir no cilvēka atkarīgas, bet no cilvēka neatkarīgas lietas. Nu, droši vien, ka mums īpaši vairāk nekā miljards gadu uz zemes nav palicis. Es saprotu, ka man nebūs emocionālas saites ar maniem pēcnācējiem pēc miljarda gadu, bet man ir ļoti svarīgi, vai mans genoms turpinās, kā saka, dzīvot. Līdz ar to, kosmosa izpēte droši vien ir ļoti svarīga arī no tālās perspektīvas viedokļa. Nu, principā jau, nu, kuru interesē kosmos zinātniekus un trakos. Es laikam nevaru sevi pieskaitīt, nu, tā kā es esmu matemātiķis, es nevaru sevi pieskaitīt pie kosmosa zinātniekiem, tas būtu tā pilnīgi garām, laikam tad pie trakajiem. Bet... Un tās ir nenormāli interesantas lietas, vai ne? Es vakar naktī es atgriezos no Ženēvas, kur es biju Cernā vizītē. Man bija ļoti svarīgs uzdevums palīdzēt mūsu premjeram saprast, cik tas ir ārkārtīgi svarīga sadarbība ar Cernu. Man liekas, ka izdevās par 100%. Cern tas ir Eiropas kodola pētniecības centrs. Un... Nu, lielais hadronu pātrinātājs, liekas, nu, tāda spēle zinātniekiem. Bet patiesībā, ja mēs paskatāmies, ka šo pētījumu rezultāts vai šo pētījumu mērķis ir saprast, kas notika tūlīt pēc lielā sprādziena, kas bija pirms 13,8 miljardiem gadu,
Un skatoties atpakaļ, ņemot vērā gaismas ātrumu ierobežotību, mēs varam redzēt līdz pat gandrīz lielajam sprādzienam, nu, līdz tam brīdim, kad matērija kļūt caurspīdīga. Tātad mēs varam redzēt, kas notika tad. Un veicot šos eksperimentus, kur protonu, divi protonu stari, jeb kūļi tiek laisti viens otram pretī, un tur ar tiem 12 miljardiem protonu, kas tur skrien katrā kūlī, tur ir diezgan daudz sadursmju, kuras var novērot, var vērot elementāru daļiņas, kuras rodas šajā sadursmē, kuras ir droši vien līdzīgas tām, kas bija, kad mūsu visums bija jauns, un mēs daudz ko varam no tā saprast, un tas liekas arī tāda laikam spēle. Bet, nu, ja mēs ņemam vērā to, ka šajā milzīgajā pētniecības industrijā ir, nu, pirmkārt, tur ir radies internets, otrkārt, ārpus visas elementāra daļiņu fizikas vai augstas enerģētikas fizikas izpētes, tas ir milzīgs noiets tehnoloģijām, informācijas tehnoloģijai, tur ir milzīga kapacitāte mūsu uzņēmējiem, ražotājiem piedalīties šais projektos un gūt labumu. Nu, tur ir daudz kas labs. Un ja mēs runājam par investīcijām kosmosa nozarē, tad patiesībā, nu, tas mūsu modernais uzskats ir, ka šajā nozarē investētais dod savsaimniecībai labumu ar apmēram 7-8 kārtīgu atdevi. Tā ir gan mūsu zinātnes attīstība, gan tehnoloģija attīstība, protams, zināšanu tehnoloģiju pārnese, un tas ir, teiksim, nu, mūsu nākotnes sabiedrības kvalitatīvas dzīves atslēga lielā mērā. Un mēs jau kopš 15. Gada Latvija ir Eiropas kosmosa aģentūras pilntiesīga partnere, un mūsu projektiem ir iespēja piedalīties konkursos un vinnēt šajos konkursos, ja tie ir labi. Un šobrīd jau 14 inovatīvi projekti Latvijā tiek īstenoti, un vēl 13 projekti ir tikko nesen apstiprināti un tūlīt tiks realizēti. Protams, mums šai aģentūrā ir jāiemaksā savas dalības iemaksas, bet nu, šobrīd tās nāk ar apmēram četrkārtīgu atdevi Latvijai. Tātad 7 līdz 8 mēs vēl neesam sasnieguši, bet mums ir visas iespējas augt. Un jau nemaz nerunājot par to, ka līdzdalība Eiropas kosmosa aģentūrā ar visām tās satelīta iestādēm mums dod lielisku iespēju zināšanu apmaiņai ar mūsu studentiem, ar mūsu pasniedzējiem, un, nu, kas var būt interesantāks par kosmosa izpēti. Jo patiesību sakot, no pēdējā, kas ir internetā lasīts, visinteresantākais, kas man ir trāpījies, bija tieši par Cassini stāsta nobeigumu. Un es domāju, ka viss, kas ir saistīts ar kosmosa izpēti, kas uzdod lielos jautājumus, uz kuriem droši vien uz daļu ir atbildes, uz daļu no tiem nav atbilžu, uz daļu varbūt nebūs nekad atbilžu, bet tas mudina mūs domāt arī par to, ko mēs laikam nekad neizdomāsim. Un ja mēs runājam par mūsu izglītības sistēmu, tad visas STEM jomas, viss, kas ar to ir saistīts, nu, tas kosmosa tēma var būt lielisks dzinulis un interese savots, jo nu, nav jau nekā neinteresantāk par matemātiku, vai ne? Paceliet lūdzu roku, kā matemātika riebjās. Viens godīgs cilvēks auditorijā, primā. Bet matemātika ir tomēr absolūti pamatā visiem pētījumiem, kas tiek veikti gan tehnoloģiju, gan dažās, nu, visās faktiski fizika, ķīmija, bioloģija, medicīna. Nu, tur visur bez matemātiskiem modeļiem mēs nevaram. Bet viņa pati par sevi nav interesanta. Ir vajadzīgi interesanti saistoši pielietojumi.
un kosmosa tēma to lieliski dod. Vai, piemēram, ja mēs runājam par medicīnu, nu, teiksim, par vēža ārstēšanu, tradicionālās, nu, vai nu ķīmijas metodes, vai apstarošanas ar gamma stariem metodes, kam ir milzīgi blakus efekti, bet šobrīd jaunais izstrādē esošais modelis, kur vēzis tiek apstarots ar protonu kūli, kur protonus var notēmēt tā, ka tie trāpa tieši mērķī un iznīcina tās šūnas, kuras ir jāiznīcina nevis visus audus apkārt un blakus. Nu, protams, tas nav rītdienas jautājums, bet man liekas, ka tas ir ārkārtīgi svarīgs mūsu medicīnā. Un es domāju, ka Latvijai kopš tā ir nonākusi uz kosmiskās izpētes kartes pasaules mērogā, ir ļoti liela nākotne, un es domāju, ka kosmosa tēma mums laiku pa laikam faktiski vienmēr būs tā, kas būs interesanta, kas dos lieliskus piemērus, un mūsu zinātne attīstīsies sekmīgā virzienā un ieinteresēs ne tikai ģēnijus, bet tādus vidusmēra cilvēkus, kā es un daži no jums zālē, nu pārējie, protams, jau ir ieinteresēti, jo ir ģēnija. Paldies par uzmanību. Thank you. Are there any questions from the Latvian speakers for our minister? Yes. Jūs stāstījāt, cik ir svarīgi, tur, cik ir kosmosa zinātnes un visās lietas svarīgas, bet tai pašā laikā jūs pieminējāt, ka Latvija ir Eiropas kosmosa aģentūras sadarbības valsts. Kad mēs būsim partnervalsts, jeb member state, kad tas notiks? Jo tas ir ļoti svarīgi patiesībā. Kopš 15. Gada mēs esam partneru valsts. Mēs iemaksājam savas dalības maksas, mēs piedalāmies projektos uz līdzīgiem nosacījumiem, un mums ir visas iespējas arī gūt, tai skaitā, tautsaimniecisku, finansiālu un ne tikai zinātnisku labumu no mūsu kopējiem projektiem. Es jau minēju par skaitu, kurus kopīgos projektus mēs realizējam. Mūsu iemaksas ir apmēram 1 miljons eiro gadā, un tikai no mūsu kapacitātes ir atkarīgs, cik daudz mēs, nu, vienādos nosacījumos konkurējot, spējam gūt arī labumu mūsu, nu, tā skaitā uzņēmējiem zinātniekiem, tā skaitā piedaloties zinātniskos projektos. We're trying to mix languages here, so any more Latvian questions, and then we'll do English with translations. It's a bit complicated. Any more questions? Probably English speaking audience didn't enjoy very much from my presentation. I'm sorry. I looking on you, I tried to understand who is understanding me and is just boring what I say and who is not. I was not able to reveal, sorry. Okay, maybe we should switch to English, and then the Latvian kids, which are very, very important, we can translate what their questions might be. So any more questions? I know the English speakers didn't understand anything that he said. Yes. Hello, I'm obviously an English speaker. I just wanted to say thank you, and I think it's really important that you're speaking in Latvian. I can't understand Latvian other than very basic words, but we have such a privilege in the UK of being able to go anywhere we want and just expecting everybody to be able to speak English and expecting to be understood everywhere we go. And in science is quite an international language, and I think it's really important that this is in Latvia, and I think it's really good that you're speaking in Latvian to anybody from the public who wants to speak, and for the children as well. So thank you very much, and don't worry about offending English speakers. Like, we have enough to go on. Thank you very much. Well, but I would like to disappoint you a little bit.
Because if you go to France, there may be sometimes problems. But if you are in Latvia, please address young people and they will definitely understand you. Yeah, in Latvia, they start at age 8 to learn English. So by the time they're teenagers, their English is quite good. Okay, any other comments? Yes. Yeah. Thank you. Actually, Amara, these are for you. Oh, my God. Thank you. You have done so much, so much to make this conference an amazing success. Everything from, you know, there may only be a small number of children here, but there have been hundreds downstairs. I've been hearing them shrieking. They've been having an absolutely fantastic time. They have been really engaging with planetary science. We've had the media here all week. We've had so many opportunities to hopefully showcase the wonderful world of European planetary science here in Latvia, and hopefully encourage other Latvians to join us. That's the purpose of bringing the meeting here, and we couldn't have done it without you. I know it's been incredibly difficult, but we really, really, really do appreciate it. Thank you so much. Thank you very much for coming, Minister. It is appreciated too. And it's a pleasure. It was a great pleasure for me to come. Thank you. Yeah. And sorry, I don't have flowers for you. But I'll try to kiss you. Oh, thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much. Okay, should we? You really do. Good job. Thank you. Okay. Yeah. I have a question for all the audience. Kurš grib kļūt par astronaut? I will translate. Who would like to be... In French, qui veut devenir un astronaut? Okay, okay. I have absolutely honest and true answer. Not me. Not me, but here they are. Yeah, here they are. So we want Kurš grib kļūt par astronaut? Ah, okay, good. So we have the next generation is here with us. Well, anyway, there's still enough time to change our minds. Okay, excellent. Okay, should we move on? Yeah. Yeah. Okay. It was a pleasure. Thank you so much. Thank you. Okay.